Prezidentkungs, tātad kā jau tika minēts, mūsu grupas virsstāvja bija Latvija Eiropa, un jautājums, uz kuru mēs ļoti koncentrējāmies, bija tieši kā veicināt piederības sajūtu Eiropai un rietumu kultūras telpai. Un uzreiz noprecizēšu diskusiju sākumā, mēs vienojāmies, ka šoreiz mēs koncentrēsimies vairāk nevis uz Eiropas Savienību institūcijām un likumdošanu, bet tieši plašiem pamatiem, pamatvērtībām un kultūras aspektiem. Jā, un viena piebilde, mums bija tik daudz ideju un viedokļu, un mēs vienkārši izvēlēmies tikai trīs, un man jāatvainojas kolēģiem, varbūt vienkārši jūs varat komentārus par kaut ko papildināt. Un runājot par Eiropu, mums izskanēja diezgan tāda radikāla doma, ka viens no uzstādiem bija, kā veicināt piederību rietumu Eiropas kultūras telpai, un izskanēja doma, varbūt nevajag. Varbūt vairāk veicināt piederību Ziemeļa Eiropas kultūras telpu un veicināt to identitāti, jo tomēr Ziemeļa Eiropā, ja mēs redzam, tur ir vairāk horizontāla egalitārpija, valsts paraudē un tā vairāk piema, uzticēšanas tomēr ir daudz izteiktākā nekā varbūt arī kaut kur citā sabiedrības, ja tīpaši Latvijā. Nu, lūk, un viens no piemēram, kad es pirms 50 gadiem toreizējais izglītības ministrs Zviedrijas Ulos Palma uzkāps savā dārzā, Gotlanda zālē, savā, uz savas mašīnas piekāps un sāc runāt cilvēkiem. Un tā radusies ideja uztaisīt demokrātijas festivālu, kas jau Zviedrijā notiek jau vairāk nekā 50 gadus. Zviedrija kļūst par tādu līdzdarbības demokrātijas lokomotīvi, teiksim tā. Un kāpēc Latvijā nevarētu kļūt arī par kaut ko tādu, ka mēs vienkārši demokrāti nav tikai vēlēšanas, man bijis par demokrātijas svētkiem par šo ideju, bet demokrātija arī sarunā kultūra, sarunāšanas. Un līdz ar to mums bija tāds divas idejas, ļoti konkrētas, ko varētu prezidents un izbēr arī valsts pārvalde darīt. Tas ir kamīnas sarunas pilī. Un idejas sekojaša. Ka ir kaut kad ir randomizētas atlases procesas, vienalga kā. Mēs aicinām uz sarunu 20 vairāk cilvēks vai 45 ģimenes, un mēs sarunējamies. Vai tā varētu būt arī kopīga darbošanas kaut kāda? Nezinu. Un mums ir sava nedienkārta. Mums vairāk jautājumi, kur arī varbūt starters, deserts, zupas, kaut kā tāda interesanta. Un tie cilvēki ļoti dažādi. Iedomājums, tas varētu būt Rīgas satiksmes autobus vadītājs no Čiekuru kalna, varētu būt farmaceita no Preiliem, vai kā īpašnieks no Tundgas. Wow! Dažādas valodas cilvēki varbūt nerunās visi ļoti labi latviski, kāds varētu nesaprast, bet mēs kaut kādu tomēr varēsim sarunāties, vai ne? Prezidents varētu uzklausīt cilvēkiem, varētu būt wow, man aicināja. Un te iedarbosies tautas radio, starptautiskai preses patiksmes, veicinās ar savu identitāti, vai ne? Mūsu inovatori, ja mums nav tikai mana balss, mums arī aci pret aci, sarunas un dialogu veicināšana. Un tad nākamais te ir sarunu tūris Latvijas reģionas, ja mēs visi atcerēsimies, kas notika Francijā, dzeltenās vestes, un ko darīja Makrons. Tikai pavs faktu, pēc tam viņi bija savu sarunu tūru par Franciju, ka viņš uzklausīja. Tas bija pēc tam, kad bija notikusi pamatīgi krīze, vai ne? Un tad būtu vienkārši ļoti interesanti, ka katra nomada ir arī kaut kāds town-hall meeting, kaut kāds sarunas. Vienkārši visi mums patīk, kad mums uzklausa, vai ne? Mums patīk runāt, izteikt savas idejas, un te varbūt arī kaut kāda klaušanas un saruna tūra ar Latvijas cilvēkiem. Nu, lūk, tā ir tādā mūsu ideja, kā veicināt arī Eiropas piederību, savu demokrātu, demokrātiskas sarunāšanas kultūru. Un tagad došu vārdu Pailit. Es nāku otrā pusē. Nākamais punkts, par ko mēs runājām, bija to, kā veicināt, arī turpinot jautājumu, kā veicināt piederības sajūtu. Mēs secinājām, ka pirmkārt katram būtu jāsaprot savu kultūru, ka tā kā kam es tieši piederu, kas ir mana kultūra, jo tieši tikai tādā veidā rodas interesi par citiem cilvēkiem, rodas empātijas sajūta un apziņa, ka varbūt tā ir ļoti daudz universālas vērtības, kas caurvīja mums visus. Un tad manākajā sarunā mēs sapratām, ka mums īsti nav tādas kopējas satikšanās vietas, kur apzināties, ka mēs īstenībā varbūt neesam tik dažādi. Un,
tas tāds konkrēts idejas, kuras mēs, par kurām mēs runājām, varbūt tieši sakarā ar Latvijas, latviešu mazākārtības skolām, bija kaut kā veicināt sadarbības starp dažādu tautību skolām, piemēram, aicinot rīkot kopīgas sporta vai vizuālās mākslas stundas, un cita ideja bija sniegt atbalstu latviešu valodas skolētājiem, kuri varbūt izvēlās pasniegt latviešu valodas stundas, piemēram, krievu skolās, jo tas atkal ļaus redzēt, ka tur ir papildināt, ka varbūt mēs tiešām esam tik dažādi, un ka mēs arī esam cilvēkiem vienu otru vērtības, tā kā pamanīt, un varbūt var papildināt. Jā, tur arī diezgan izskanēja diezgan radikāla ideja, kāpēc mums vispār vajadzīja krievu un latviešu skolas, jo tāpat arī vidusskolā visu mācības notiks latviešu valodā. Mafika mums vispār arī to dalīt, jo mēs aizvien dzīvējām tāds lingvistiskais geto. Lingvistiskais geto, jā, man ir draugi tikai, ne jau man kopraiti, bet kāda tikai latviešu vīda, tikai krievu vīda. Cik reizes man bija balīts, kur vienkārši tikai monoetnisks vai monovalodas balīts. Līdz ar to vienkārši, jā, piedāvājums tas vairāk ne tikai par Eiropu, jo loģiski mēs ierunājam arī par integrāciju, ka te ir satikšanas vieta, vasaras nomas, skolas, vienkārši, kur cilvēki satiekas. Visi domā par jaunu paudzi, ka viņi mūs glābs, viņi mūs vienos. Mēs aizvien tā ceram un domājam, tā domāju vecāki, kas zemžam nesanāca. Bet mums kaut kas ir vienkārši jādara. Un veidot atkal tiltiņu uz šo un arī par to Eiropu, ka jābūt drošajā vides sarunām. Drošajā vides sarunām, ka ikvienam iespēja izteikt savu viedokli. Vienkārši Latvijā, tas bija arī Andrim Kubiņam, teica, ka mēs, tomēr mums vajag izteikties. Mēs kurš man klausīsies. Vai cilvēki padomās, ka esmu Kremļa spīgs, es kaut ko tādu pateikšu, ai, vienkārši Putinis vai nozumbēts. Un cilvēki noslēdzēs, vienkārši cilvēki noslēdzēs, viņi nejūtas sadzirdēt, uzklausīt. Bet droši vien sarunām, kur liberāli konservatīvi, krievi un latvieši var vienkārši brīvā uz savu viedokli un netiek nosodīt par savu viedokli, tas ir vienkārši super svarīgi. Vienalga, tas vienkārši skolas, vasaras nometnes vai vienkārši sarunas pili. Tas ir tā, tas, par ko mēs runājam, noslēdzot arī bija liels ktēs, bet to, ka mums jābūt iekļaujušam diskursam, ja visi mēs esam traumatizēti, ja mēs veicināsim arī to mēs, un arī prezidents savas uzrunas uzsvērs, ka mēs, un iekļaujot arī absolūti visus, es vienkārši apmūsusi dzirdot arī varbūt, ir latviešu nācija, valsts nācija, Latvijas tauta, un tad un vēl, man šķiet, ka tas ir pat daudz. Ja vienkārši runāt, kā mēs komunicējam, mums jākomunicē mēs. Ja citādi vienkārši mēs sāksim skaņot, kas ir nācija tauta, es nezinu, kas mēs mums piederīgi. Latviešu nācija, tauta, valsts nācija. Es vienkārši gribu piederēt Latviju, un es negribu piederēt kaut konkrētam jēdzienam. Lieliski, paldies! Paldies!